Indra ir neliels pierobežas ciemats, no kura līdz Baltkrievijai ir vien aptuveni 5 kilometri. Kaimiņu valsts tūmu šodien varēja manīt arī drošības forumā. Foruma ievadā līdz ar Krāslavas novada mēru un Lielbritānijas vēstnieku ieplānota bija arī aizsardzības ministra uzruna. Viņš klātienē nebija ieradies, bet sagatavojis video uzrunu. To ar pirmo piegājienu noklausīties nevarēja. Bijām spiesti pārlādēt, pārrestartēt iekārtas, jo, kā ir zināms, pierobežā tomēr slāpēšana notiek. Internets ir šobrīd kļuvis lēnāks. Tātad arī tehniski cilvēki teica, ka nav iespējams raiti kvalitatīvi pārraidīt video. Vietējos interesē, kā piekļūt informācijai. Mūsu seniori, jā, nu, ņemsim 70 plus, nu, tas diemžēl jāsaka, nu, bet ļoti liela daļa, nu, nepārvalda pietiekamā līmenī latviešu valodu. Kā tad tiek plānots sasniegt šos cilvēkus un nodot mūsu Latvijas vēstījumu? Civilās aizsardzības plāni arī militāra apdraudējuma gadījumā tapuši, arī tepat Krāslavas novadam. Taču vai ar to pietiek? Ministrs stāsta, ka aizvadītas mācības, kurās secināts, ka jāuzlabo evakuācijai nepieciešamo transporta pieejamība. Pašvaldības vadītājs spriež, ka vēl nav saņēmis pielaidi valsts noslēpumam un nezina, cik daudz un ko stāstīt iedzīvotājiem. Nevalstiskā sektora pārstāvi mudina gan valsti, gan pašvaldības vairāk uzticēties un atbalstīt vietējiem. Aktīvistus. Piemēram, par civilo aizsardzību mēs varam daudz diskutēt, vai mums ir plāni vai nav plāni, bet jautājums, kurš būs tas cilvēks, kurš evakuācijas centrā sagatavos norādes, kur jāiet, kādam ir jādara praktiskas lietas. Trūks ne tikai civilās aizsardzības speciālistu, bet arī komunikatoru. Pašvaldībā strādājušam komunikatoram ir tikpat liela loma kā pašvaldības vadītājiem, jo viņam ir jābūt daļai no civilās aizsardzības komisijas, viņam ir principā jāpaziņo vietējiem nevaldības organizācijām, vietējiem reģionālajiem medijiem, nu, iespējams arī nacionālajiem. Pirms kaut kādas civilās aizsardzības komisijas sasaukšanas, ka briest krīze. Krīzes gadījumos, pat ja tā ir lokāla, pierobežā iedzīvotāji sagaida laicīgu informāciju pašvaldību mājaslapās, ziņojumus mēdījos, kā arī gatavu šūnu apraides sistēmu. Dīnie Jemļanova, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.